Visa projekta laikā mēs sazinājāmies angliski. Arī prezentēšanas laikā mums darba valoda bija angļu valoda, un mums tas nesagādāja nekādas grūtības, jo mēs jau pirms tam bijām izmēģinājuši mūsu prezentāciju un laicīgi jau sagatavojušies. Mana prezentēšana notika Zoom platformā, kas no sākuma likās tas jau mierīgi, tev nav jākāpj uz skatuves, bet tā kā tu esi attālināti, nevar zināt, kāds būs laika grafiks, līdz ar to tev pasaka, varbūt tev 10 no rīta ir jāuzstājās un jāpičo sava ideja, bet īstenībā tev varbūt būs jāprezentē 10 minūtes ātrāk, līdz ar to, kad es ierados uz prezentēšanu, es pamanīju to, ka mani igauņu komandas biedri vēl nav ieradušies, bet viss veiksmīgi sagāja un mēs Zoom platformā mierīgi noprezentējām un noklausījāmies citu idejas, tāpat arī kā mēs prototipus prezentējām Zoomā. Tā kā varbūt kādam šķiet, tas nebija interesanti, bet DigiUse komanda, visa organizatori bija padomājuši par to un bija diezgan interesanti, lai gan mēs pavadījām to mājās. Sākums bija vienkāršāks, jo mēs bijām tikko satikušies un bija motivācija un deksme kaut ko darīt. Un tad pēc tam laika gaitā jau tā motivācija zuda. Mums arī bija ļoti grūti, jo normāli mēs darbojamies tikai ar latviešu komandas pusi. Igaunieši negribēja ar mums strādāt. Mums no sākumā jau bija konflikti, viņi negribēja projektu, kuru gribējām mēs, taču mēs arī negribējām, ko piedāvāja viņi. Un beigās mēs sākām strādāt atsevišķi un radās 2 dažādas komandas. Mums gan gāja vienkāršāk. Mēs bijām 3 cilvēki no Latvijas un 2 no Somijas. Mēs bijām absolūti puīšu komanda. Mēs tā viegli komunicējām caur WhatsApp un sadalījām uzdevumus, kas katram jāizdara, un tad to arī darījām. Sastrādāties mums nebija problēmas. Mums bija vairāk problēmas ar to, ka mēs īsti nevarējām izdomāt to mūsu gala ideju. Tāpēc mēs bijām mazliet pa gaisiem, bet tur arī mums palīdzēja mentors. Ne visi jau gribēja darboties un attīstīt to projektu, bet es un vēl viena meitene no Igaunijas uzsākām to projektu līdz galam. Tieši mums ļoti palīdzēja skolotājs Oļegs Mihailovs no mūsu skolas, un viņš visu laiku teica mums, kā vajag darīt un motivēja mums. Un, kad mums bija arī problēmas, viņš arī risināja to. Jā, es piekrītu Danielam. Mums arī bija angļu valodas skolotāja Natālija. Viņa arī ar mums ceļoja uz Igauniju, taču viņa ļoti daudz mums palīdzēja. Viņa arī palīdzēja risināt mūsu problēmas ar komunicēšanu un ieteica mums, kā to labāk darītu, lai nerastos konflikti. Nebija jāuzstājas līdz galam produkts, kurš strādā. Tā mums arī uzreiz pateica, ka tas nav mērķis. Mērķis ir galvenais sadarboties, veidot produktu ideju. Un tas vēlamais, līdz kam nonākt, ir vismaz prototips tam produktam. Mums arī galvenais mērķis bija nonākt līdz tam prototipam, taču mūsu produkts nebija tik tehniski sarežģīts, līdz to mēs viņu varējām pilnveidot līdz gala rezultātam. Lielākoties tiem, kas vēlējās kaut kādas, piemēram, bija komanda, kas vēlējās infrasarkanos gaismiņus. Es īsti vēl nesaprotu šo ideju, jo viņa ir ļoti sarežģīta, bet tām komandām bija tikai galvenokārt prototips, un tad pēc tam viņi ārpus projekta var šo attīstīt tālāk. Diezgan maz bija tādu reālu produktu, pārsvarā viss internetā vai mājaslapas aplikācijas. Es teiktu, ka tie pat bija vairāk tādi tā kā kursi, kur tev māca visu to starptautisko sadarbību un pēc tam prezentēšanu un tā. Jā, projektā tā galvenā ideja bija sadarboties ar somu, igauņu skolēniem un izveidot savu to startupu, jeb, skolēnu mācību uzņēmumu. Tā sadarbība un komunikācija, iepazīt citu valstu skolēnus un kā viņi tiek līdz idejām un kā mēs. Un tad,
jā, vairāk šis vērsts uz uzņēmējdarbību un skolēnu sadarbību. Tagad mēs zinām, kā saplānot savu projektu, kā to taisīt. Jo pirms tam es zināju, ka ir kaut kāds biznesa plāns, bet kas tas ir, nekurš no mums nezināja. Taču tagad, piemēram, mēs varētu jau sastādīt savu biznesa plānu un to kaut kā attīstīt. Ir visu laiku jāattīstās, jāmācās un jāuzklausa kritiku. Manuprāt, to man ļoti deva, jo mēs arī visi bijām. Mums bija tas gala projekts, ka mums bija jāprezentē sava ideja, un mums bija stends, un mēs stāstījām savu ideju, un mēs klausījāmies, ko mums cilvēki atbildēja, tā, lai mēs varētu uzlabot savu projektu. Un mēs visu laiku viņu attīstījām. Varējām tikai angliski runāt. Tā bija labākā mana dzīve iespēja attīstīt savu angļu valodas līmenī. Bet tas bija jautri. Tā ir milzīga iespēja tagad un pēc tam dzīves attīstīšanai. Piemēram, kad mēs izaugsim, mēs jau zināsim gan angļu valodu, gan kā sazināties ar citiem cilvēkiem, ar viņu mentalitāti. Manuprāt, šāda veida aktivitātes un projekti pilnīgi noteikti iedarētos mācību programmās, jo tās veicina valodas krājuma paplašināšanos, tās liek komunicēt un iziet ārpus komforta zonas. Ja ir iespējas, tad tās ir jāizmanto, jo tādos projektos tu vari iemācīties daudz ko, var iegūt jaunus draugus, paziņas, sakarus, jaunas idejas, var apceļot arī valstis bez maksas. Manuprāt, tas ir vienkārši, tādas lietas ir jāizmanto, tādi projekti ir jāizmanto, cik vien iespējams. Tā ir jauna pieredze, jauni kontakti. Tas viss dzīvē var noderēt pēc tam, jo nekad jau nevar zināt, kas noderēs un kas nē. Noteikti jāpiedalās. Protams, ir jāizvērtē, vai tas interesē vai nē. Nevajadzētu pieteikties uzņēmējdarbības kursiem, ja tu īstenībā esi pārliecināts, ka tu vēlies kļūt par ārstu. Vai es nezinu, kaut kas cits, ka tev vispār neinteresē, bet, piemēram, kā DigiJūt projektā noteikti jāpiedalās. Pirmkārt, tu iegūsi jaunas kaut kādas paziņas, kas dzīvo vispār citā valstī, uzņēmējdarbības prasmes, komunikācija, kas ir ļoti svarīga, it sevišķi attālinātajos laikos. Un projektā tāda, ir vienkārši jauna pieredze, zināšanas un pozitīvas emocijas, tāpēc noteikti jāpiedalās. Man ļoti patīk tas, ka mēs varējām apceļot, un mēs bijām visādās viesnīcās, un mēs bijām kempingā, mēs varējām ar riteņiem izbraukt, redzēt arī pilsētu, tā kā atpūsties arī no skolas dzīves. Jo mēs arī pat braucām uz Visbiju pašā pēdējā noslēguma posmā, tieši, kad mums sākās vasaras brīvlaiks, bet es to nedēļu neatņemtu no savu brīvlaiku. Es arī iemācījos, pavadīju labu laiku,